Re, viss ēters ir te! Pagājušā gada nogalē Latvijas Banka paziņoja, ka latvieši pret eiro esot apmainījuši 1,7 miljonus lātu. Nu, varētu teikt, ka mēs tiešām esam viena liela krājai tauta. Jā, bet tas vēl nav viss, jo diezgan daudz latu atrodas vēl joprojām mūsu atvilknēs, zeķēs un slavenajās sekcijās. Bet kas tad notiek ar latiņiem, kad tie nonāk bankā? Turpinājumā arī to skaidrosim. Pērn Latvijas bankā apmainītas naudas zīmes aptuveni 1,7 miljonus latu vērtībā. Taču, kā izrādās, vēl 80 miljoni latu vēl ir apgrozībā. Man vecāki ir uztaisījuši tos kokatās, kur varēja iegādāties, lai saliktu visu to monētu kolekciju, tā ka mums ir veselas divas. Es vienreiz piecīti atradu, jā, kad bikses mazgāju, tad izkrita. Ir mazliet maz kolekcija, bet man ir rūpīgi vākt. Visi tie, kur bija, ar tiem stārķi tie, nu es neatceros tieši, kā tur bija tie lāti, tur bija daudz dažādi. Man ir arī vecie pieslatnieki, divlatnieki no mierlaikiem. Jā, lai bērniem ir vēsture, lai viņi zina, kā mēs esam dzīvojuši. Jā. Man pat kaut kāda krieva rubļa ir kaut kur, bet nu, tikai ir jāskatās. Vienam paziņam bija, ka viņš krāja tos latiņus, bet tad laikam viņš aizgāja iemainīja kaut kad nesen tieši. Kopš mūsu maciņos latus nomainīja eiro pagājuši 5 gadi, taču joprojām Latvijas bankā katru dienu vidēji divi cilvēki ierodas ar mērķi samainīt latus pret eiro. Lielākoties, protams, to naudu, ko ne šobrīd ir parastā apgrozības nauda, jāsaka, ka kopumā apmainīti ir 96% lata banknošu un 40% monētu. Neapmainīti ir vairāk nekā 80 miljoni latu, jeb aptuveni 120 miljoni eiro. Šo pozīciju veido trīs daļas. Pirmkārt, tā ir naudiņa, kas ir šajās kolekcijās, šie vienlatnieki. Otkārt, tā ir naudiņa, ko ārzemju turisti ir savulaik aizveduši prom no Latvijas un kas nekad neatgriezīsies. Un treškārt, tā ir pazaudētā nauda, īpaši šīs mazās monētiņas, 1 un 2 centi monētas, kas cilvēkiem kaut kur ir izkritušas, viņi nav mēģinājuši tās atrast. Bieži vien nauda atrodas visneticamākajās vietās un brīžos. Bankas pārstāvis aicina nebaidīties mainīt naudu, kurai ir bojājumu pazīmes. Kad cilvēki atrod latus, viņi atrod dažādās negaidītās situācijās. Teiksim, tā ir šādi gadījumi varbūt arī izplatītāki, piemēram, atrast kādā grāmatā, bēniņos, pagrabā, apraktā dārzā burkā un tam līdzīgi. Un šīs lata banknotes, lata monētas varbūt vairs nav tik skaistas, kā bija apgrozības laikā. Te jāsaka, ka cilvēkiem noteikti nevajag uztraukties, bet mēs Latvijas bankā mainām ne tikai bojātus eiro pret tīru un svaigu naudu, bet arī bojātus latus. Pēc tam, kad latu naudas zīmes nonāk Latvijas bankā, tās pārtopa par lūk šādām naudas briketēm. Vecais mīļais latiņš nebūtu nav tautā aizmirsts. Arī tam, kā savulaik sudraba pieclatniekam, radies jauns pielietojums. Latvijas amatnieki iemanījušies latus izmantot suvenīru izgatavošanā. Ieklausieties, tas skan tik skaisti. Latvijas Banka lata naudas zīmes pret eiro pēc oficiālā pārejas kursa un bez komisijas maksas mainīs mūžīgi. Jā, izklausījās un izskatījās ar tie latiņi tiešām vispār neliela nostaļa.